Bet tagad mums laiks pieslēgties Dailes teātrim, kur šovakar ir kāds īpašs pasākums. Tiek suminēta aktrise Olga Dreģe skaistajā 85. Dzimšanas dienā. Jā, un Dailes teātrī arī mūsu kultūras ziņu redaktore Anete Ašmane Vilsone, un pat labam mēs dodam vārdu viņai. Sveika! Labvakar, kolēģi, labvakar, skatītāji. Dailes teātrī valda tiešām sirsnīga un silta atmosfēra ar dziesmām un apsveikumiem ar draugiem, radiem, ģimeni un kolēģiem. Un nevelti, jo Jura Žagara vārdiem runājot, Olga Dreģe ir leģenda. Viņa teātrī nospēlējusi tik daudz lomu, ka tās ir rakstāmas uz četrām lapas pusēm, bet šķiet, ka pie katra no mums mājās televīzijas ekrānā viņa ienāca kā Anna no Vēla kalpiem un Dagnija no Limuzīna Jāņa naktskrāsā. Arī mēs esam iestājušies stundu garajā apsveicēju rindā. Olga, man ir tiešām no sirds prieks jūs sveikt šajā dzimšanas dienā. Kā jūs jūtaties šovakar? Labi, labi, ka visu esmu izturējis un spriganu tik ilgi uz kājām. Es jūtos gandarīta un pateicīga, pazemīgi pateicīga visiem, kas ir klāt šinī brīdī, šinī darba brīdī un arī manā dzimšanas dienā. Jūsu lomu skaits ir tiešām ievērojams, un jūs arī šovakar kāpāt uz skatuves un visu laiku to sarakstu papildināt. Kas ir tas dzinulis, kas ļauj atkal kāpt uz skatuves un priecēt skatītājus? Nu, tas jau ir acīmredzot iedzimts, arī tas nāk līdz gēnos no vecākiem, no dzimtas. Un mamiņa jau, es jau to vairāk kārt esmu teikusi, mamiņa vienmēr teica, es pat kara laika šausmas, kādas mēs piedzīvojām bēgļu gaitās, es esot attēlojusi pēc tam ar humoru etīdēs spēlējusi. Un mamiņa vienmēr man teica, tā mums būs aktrise. Nu, tā arī ir sanācis, un es jau teicu skatītājiem, ka četras lapas mēs ar kolēģiem skaitījām ir jūsu teātra lomas un vēl arī klāt kino. Kas jums pašai ir tie spilgtākie atmiņu iespaidi un tā, kas jau ir bijis, un, protams, vēl arī būs? Vai vēl? Nu, to jau skatītāji ir izlēmuši. Manas filmas ir ierindotas visvairāk skatītāko latviešu filmu rindā, un arī, kā dzirdējām no kolēģiem šodien, tad arī viņi novērtējuši to, ko es darīju uz skatuves. Un faktiski jau man jāteic paldies arī maniem laikabiedriem, nu, tiem Harijam Liepiņam, Eduardam Pāvulam, Valentīnam Skūmem, Smiļģim, Ertnerei, Mentai Vecumniecei, kas mani auklēja, Erikai Ferdei, kas mani rosināja, kas mani atvēra šīs visas prasmes un to lielo teātra mīlestību. Olga, jūs šovakar noteikti šajā stundu garajā apsveicēju rindā saņēmāt un dzirdējāt daudz siltu vēlējumu, bet ko jūs pati sev novēlētu? Veselību un man jāsaprot, ka man ir arī liktens iemērījis tādu garāku to ceļu šai saulē. Nu, es šodien tam ticu. Ne tikai šeit, bet arī uz teātra skatuves mēs dzirdējām, ka jaunie režisori jau meklē lugas, kuru jums spēlēt lomas, lai tas viss piepildās. Un tā jauns aktieris ienācis teātrī, domāja, ar kuru aktrisi nodoties vētrām. Ieraudzīju jums un bija pilnīgi skaidrs, ka jāiet pie savas mīļākās aktrises Olgas Dreģes. Nu, nevelti mums izdevās arī tā mūsu pirmā un vienīgā intervija, ko mēs abi divi, tas mūsu dialogs, runājot gan par teātri. Nu, faktiski arī par visu. Taisnība. Jā, paldies Olga, tev. Ar katru dienu kopā ar jums kļūstu bagātāks. Paldies jums. Paldies. Sirsnīgi sveicu. Es no visiem jums mācos. Kā Valters mīlēja sacīt, es mācos no katra jaunieša, no katra notikuma, no katra piedzīvojuma. Paldies. Nu, lūk, apsveikumi Olgai Dreģei turpinās 85. jubilējā. Izskatās, ka arī svinības vēl kādu laiku Dailes teātrī turpināsies, bet mēs atgriežamies, kolēģi, pie jums studijā. Jā, liels paldies Antei Ašmanei Vilsonei. Mēs, protams, arī pievienojamies enerģijas un veselības vēlējumiem aktrisei Olgai Dreģei, kuru šodien svīna 85. jubilēju, skaistu jubilēju ar daudziem pārsteigumiem Dailes teātrī šovakar.